Re, viss ēters ir te! Akcijas sabiedrība Latvijas gāze, kā paši saka, izpildot klientu vēlēšanos, paziņojusi, ka no 15. septembra vairs nepiedāvās gāzes izlīdzināto maksājumu. Un tas nozīmē, ka visiem uzņēmumu klientiem turpmāk ik mēnesi būs jāsmaksā par iepriekšējā mēnesī patērēto. Un tas ziemas mēnešos var nest visai nepatīkams pārsteigums. Ko tas nozīmēs iedzīvotājiem un vai varētu būt kāds risinājums, skaidroja Ilja Koziņš. Maksāt katru mēnesi pēc patērētā vai izlīdzināto maksājumu. It kā jau beigās samaksātā summa ir tāda pati, bet atsakoties no izlīdzinātā maksājuma, jārēķinās, ka apkuras laikā gāzes rēķins apēdīs krietni lielāku ģimenes budžeta daļu nekā iepriekš. Šajā grafikā redzams manas kolēģis mēneša izlīdzinātais maksājums par dabas gāzi šogad. Mēs paņēmām pagājušā gada patēriņu un ar Latvijas gāzes kalkulātoru aprēķinājām, cik būs jāmaksā pēc patēriņa. Dažos mēnešos jāmaksā mazāk nekā līdz šim, bet ziemā prognozētā starpība, īpaši decembrī, ir dramatiska. 461,209 eiro vietā. Jāteic, ka tas ir bez plānotā valsts atbalsta. No rēķina veida maiņas skars gandrīz 300 tūkstošus Latvijas gāzes klientu. 15% no tiem ir klienti, kuri izmanto dabas gāzi apkurei. Iepriekš Latvijas gāze skaidrojusi, ka tās lēmumi ietekmē klientu vēlme un dinamiska situācija tirgū. Savukārt regulātors, Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija, šo paziņojumu uztvēra ar sapratni. Regulators izprot šīs pārējais nepieciešamību, jo īpaši ņemot vērā nu pat saimā apstiprinātos enerģētikas likuma grozījumus, kas paredz, ka no nākamā gada 1. Maija tiek pilnībā atvērta tirgus mājasainiecībām. Proti pie tirgus atvēršanas iespējām katru mēnesi ir iespējams mainīt tirgotājiem produktu. Cits viedoklis ir premjeram Krišjānim Kariņam. Viņš uzskata, ka Latvijas gāzes rīcība ir pretrunā ar iedzīvotāju interesēm. Tāpēc Kariņš uzdevis ekonomikas ministrei Ilzei Indriksonei sagatavot likuma izmaiņas, kuras ļautu saglabāt izlīdzinātā maksājuma iespēju. Galvenais, ka mums ir jāatbrīvojas no tā, ka agrākais gāzes monopolis vēl cenšas diktēt savus noteikumus mūsu valsts iedzīvotājiem. Manuprāt, šie laiki ir vienkārši beigušies. Mums vajag pacelt galvu arī kaut kādā pašlepnumā un teikt, ka kas pa daudz, tas pa daudz. Premjers norādīja, ka ekonomikas ministrei jāsagatavo šīs likuma izmaiņas divu nedēļu laikā. Ilja Koziņš, Latvijas Televīzija.